Svarīgi atcerēties, ka citus nevar mainīt. Mainīt var tikai savu attieksmi. Tādēļ attiecībās ar cilvēkiem jābūt cieņpilnam un patiesam. Šāda komunikācija un savstarpēja uzticība abus sarunbiedrus padara labākus, spējīgākus un pašpārliecinātākus. Turpretī ignorēšana, pasīva agresija, kam pamatā ir neizrunāts aizvainojums, vairo agresiju, spriedzi un bīstamas rīcības pret sevi vai citiem. Atceries, ja attieksies ar cieņu pret sevi un citiem, tad pret pašu tā izturēsies arī apkārtējie. Lai skan recepte. DJ Krankenwagen,
Un mēs šodien esam šeit, lai kopā ar nozares speciālistiem jūs iepazīstinātu ar sešu soļu mentālās veselības programmu Paliec vesels. Šie seši soļi, uz kuriem vēlamies jūs aicināt, ir izrunā, prasi palīdzību, izgulies, uzelpo, sublimē un neizdedz. Ja sekos mūsu ieteikumiem, apsolām, tava dzīves kvalitāte uzlabosies. Esam šeit, lai tev atgādinātu. Neaizmirsti arī savam tuvākajam. Uzdot vienkāršus un patiesus jautājumus. Kāpēc tu tā piedzīvi, ja palici sapalicis? Kāpēc tu tā piedzīvi, atpalicis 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 sapalicis? Linard, vai tev nav nepieciešama palīdzība? Dažreiz man kā psihiatram prasa, nu kas tad ir tas psihiski vesels cilvēks? Manuprāt, psihiski vesels cilvēks ir tas, kas apzinās savas spējas, spēj adekvāti tikt galā ar stresu un dažādām satraucošām situācijām, ar kurām ir pilnas mūsu dzīves. Tas, kas spēj produktīvi strādāt un dot ieguldījumu sabiedrībai, un galu galā tas, kas spēj realizēt savu potenciālu. Un no šī viedokļa es varu droši apgalvot, ka nav veselības bez psihiskās veselības. Diemžēl vēl viena lieta, ko mēs zinām, ir, ka dažādi psihiskās veselības traucējumi ir tiešām ļoti plaši izplatīti sabiedrība. No tiem nav pasargāts neviens no mums, pēc statistikas vismaz vienam no trīs cilvēkiem dzīves laika būs pietiekoši izteiktās psihiskās veselības grūtības, lai viņam būtu nepieciešama palīdzība, lai šīs grūtības pārvarētu. Bet laba ziņa ir tāda, ka mūsdienu medicīnas un zinātnes attīstības posmā es varu droši apgalvot, ka mēs zinām un mums ir pieejami tiešām efektīvi palīdzības veidi,
ārstēšanas un rehabilitācijas metodes pie visa veida psihiskiem traucējumiem. Galvenais ir, lai saņemtu palīdzību, pēc tās ir jāvēršās. Un lūgt palīdzību nav vājuma pazīme. Patiesība tā ir spēka pazīme un nobrieduša cilvēka pazīme. Un vēl viena laba ziņa ir tāda, ka palīdzība ir pieejama. Arī Latvijā pašlaik strādā ļoti plašs psihiskās veselības speciālistu loks, sākot ar ārstiem, psihiatriem un bērnu psihiatriem, kas nodarbojas ar visa veida psihisko uzvedības un attīstības traucējumu, diagnostiku, rehabilitāciju un ārstēšanu, gan nemedikamentozu, gan medikamentozu. Tie ir ārsti narkologi, kas nodarbojas ar atkarību saistītām problēmām, gan ķīmiskām, gan neķīmiskām atkarībām. Un šie ārsti ir tiešās pieejamības speciālisti, pie kuriem var vēsties bez nosūtījuma. Tie ir klīniski un veselības psihologi, kas nodarbojas ar psiholoģisko konsultēšanu. Tie ir ārsti psihoterapeiti un dažādu virzienu psihoterapijas speciālisti, kas sniedz nemedikamentozās psihosociālas rehabilitācijas pakalpojumus. Tā kā lūdzu, ja ir grūti, vērsties pēc palīdzības. Jā! Man tiešām nepieciešama palīdzība. Vai palīdzēsi? Man šovakar nakt Jo kopā mēs paspēsim rotonu sapirkt Un pastaro dienu sakt Kas vēram jau datot, cik tu cint ar varu Bet ja bāzē mīkstam nebūs izskusti impotents par solu Kas vēram jau datot, cik tu cint ar varu Bet ja bāzē mīkstam nebūs
Šī nakts mums tikai pusē. Ar savu mikroshēmu smalko neprāto, bet kaut ko šķīvē, mašķīvē. Šķīvēr mašķīvē. Labdien! Miegs, miega higiena, miega traucējumi, miegs un veselība. Miegs ir svarīgs cilvēka veselībai, bet, diemžēl, liela daļa no cilvēkiem savā mūžā piedzīvos miega traucējumus. Tie var izpausties dažādās veidās, ir tīpaši nespējā vakarā iemigt, pamošanās pa nakti, agra pamošanās no rīta, un ar to saistīta bieži ir nogurums pa dienu vai arī pat iemikšana pa dienu. Šādi miega traucējumi lielā mērā ietekmē mūsu dzīves kvalitāti, bet viņiem var arī būt vēl citas sekas. Nogurums pa dienu ietekmē mūsu koncentrācijas spēju, kas novest piemēram pie autoavārijām vai darba negadījumiem. Tādēļ ir pierādīts arī, ka miega traucējumi novērt pie lielākas mirstības. Kas ir iemesli miega traucējumiem? Bieži aiz miega traucējumiem stāv kāda cita slimība. Tā var būt psihiska slimība, kā piemēram depresijas, vai arī kāda cita hroniska slimība ar hroniskām sāpēm, piemēram. Bet diezgan bieži arī vienkārši cita slikta miega higiena ir atbildīga par slikto miegu vai miega traucējumiem. Kas novad pie sliktas miega higienas, piemēram, gulēšana pa dienu, tīpaši pēc pulksten trījiem, neregulārs miega ritms, alkohola un nikotīna lietošana, vai arī aktivizējušas aktivitātes vakarā, piemēram, ķermeniska piepūle, smaga maltīte vai arī emocionāls stress. To visu vajadzētu pēc iespējas minimizēt vakarā, arī televizora skatīšanos, mobilā telefona, planšetes lietošanu, jo šie aparāti negatīvi ietekmē miega higienu. Labi ir izveidot sev kādu rituālu vakarā, 3 minūtes pirms gulētiešanas, piemēram, meditēt, klausīties mierīgu mūziku, var arī kaut ko lasīt un tādā veidā uzlabot savu miega higienu. Tā. Nākamā dziesma saucas Kur tu teci? Kudā. Tīti. Pašol. Pētušok moj. Kudā tī pašol. Pētušok moj. Kudā tī pašol. Pētušok moj. Kudā Thank you.
rītiņa, no rītiņa agrumā. Trīs reizītes, nodziedāj! Šodien gribu parunāt par veidiem, kā mēs paši varam palīdzēt sev tik galā ar uztraukumu un trauksmi. Ikdienā mēs nonākam vairākās stresa pilnās situācijās. Piemēram, saņemam kādas negaidītas ziņas, labas vai sliktas, izsauc priekšnieks uz pārunām vai ir jāuzstājas citu cilvēku priekšā. Šādās situācijās mūsu ķermenis izstrādā stresa hormonu, kas liek mums gatavoties cīņai vai bēgšanai. Bet ir gadījumi, kad mēs atrodamies šķietamā komforta stāvoklī, taču tomēr izjūtam kaut kādu iekšējo trīci, nemieru, trauksmi, kas var pārtapt arī par panikas lēkmi. Vai, piemēram, ilgi guļam gultā un nevaram iemigt. Mēs varam palīdzēt ļoti vienkārši sev ar elpošanas vingrinājumu. Ir zināms, ka cilvēks, kad uztraucās, viņš sāk nepareizi elpot sekli un bieži. Viss, kas ir jāizdara, jāiemācās elpot dziļi kopā ar vēderu. Tehnika ir ļoti vienkārša. 3 sekundēs mēs veiksim dziļu ielpu, 3 sekundes aizturēsim elpu un vismaz 6 sekundēs izelposim. Ja jūs varat, varat izelpot arī ilgstošākā laika periodā. Bet nu sāksim ar šo 3, 3, 6. Kas ir būtiski veicot ielpu?
Tai jābūt dziļai un jāpiepūš vēders. Lai to varētu labāk nokontrolēt, es aicinu jūs tagad nolikt kādu no rokām uz savus vēdera un veikt dziļu ielpu. Pamēģiniet kopā ar mani. Jābūt tādai sajūtai, ka vēders piepūšās kā balons. Lai veiktu izelpu, ir viens triks. Ja iedomājās, ka mūsu mutē ir ielikts kokteļa salmiņš, un mēs izpūšam gaisu caur to, pamēģiniet kopā ar mani. Labi. Pamēģināsim visu ciklu no sākuma. 3 sekundes ielpa, 3 sekundes aizturam elpu un 6 sekundēs izelpojam. Mēģinu vēlreiz. Ļoti labi. Šie cikli jāatkārto vismaz 5 minūtes, un jūs sajutīsiet, kā trauksme atkāpjas, sajutīsiet miegainumu, varbūt nedaudz sarējums galva, tā ir normāla reakcija uz šo vingrinājumu. Paliekat veseli, mierīgi, un tagad jums skanēs dziesma Plānā galdiņa urbējs. Gulēj, es miedziņa negulēj, es miedziņa negulēj, es miedziņu negulēj, līga viņu auklēdams. Parādos, kā lai darbā parādos, nakters brīvu dienu dos. Nakters brīvu dienu tev, es miedziņa negulēj. Es ar savu līgā viņu, es ar savu līgā viņu, cauru naktī nodancoju. Parādos, kā lai darbā parādos, kā lai darbā parādos, nakters brīvu dienu dos, nakters brīvu dienu tev, es miedziņa negulēj, es ar savu līgā viņ, es ar savu līgā viņ, atkal naktī nodancoj, un atkal naktī nodancoj, un atkal naktī nodancoj, atkal naktī nodancoj un atkal naktī nodancoj, atkal naktī nodancoj un atkal naktī nodancoj un atkal naktī nodancoj un atkal naktī, atkal naktī. Parādos,
Kā lai darbā parādos, kā lai darbā parādos, dakters brīvu dienu dos. Ļauni, ļauni smēlī, trīvē, kā es zaļi dzīvo, jo kā es darbā nējot, kā es darbā nējot, līgā viņu dansīto. Lai gulēja, kas gulēja, es mīdīņa negulēja, lai gulēja, kas gulēja, es mīdīņa negulēja, es mīdīņa negulēja, līgā viņu apadās, es mīdīņa negulēja, līgā viņu apadās. Katrs no mums dzīves laikā saskars ar izaicinājumiem, stresu un trauksmi. Stresa rezultātā organismā daļa hormonu, kā kortizols, katekolamīna, vazopresīns, izdalās pastiprināt, un daļa, kā piemēram insulīns, izdalās mazāk. Trauksmes stāvoklim esot īslaicīgi, šīs hormonālās izmaiņas rada pozitīvu ietekmi, jo palīdz mobilizēt organismu cīņai. Turpretī hroniskas trauksmes rezultātā, īpaši šobrīd COVID-19 pandēmijas laikā valdošās neziņas samazināto sociālo un fizisko aktivitāšu apstākļos, šie psihoemocionālās veselības jautājumi ir jo aktuālāki, un tātad ilgstoši saglabājoties stresa radītajām minētajām hormonālajām izmaiņām, tām ir negatīva ietekme. Rezultātā var tikt traucēta atmiņa, spēja koncentrēties, var paaugstināties asinsspiediens, var tikt ietekmēta vielmaiņa, veicinot citu starpā arī aptaukošanos. Tomēr vēlos atzīmēt, ka šo trauksmes radīto enerģiju mēs varam sublimēt arī pozitīvās radošās nodarbēs, izmantojot to savā labā, pievēršoties hobijiem, piemēram, sportam. Virkne pētījumi ir parādījusi, ka fiziskām aktivitātēm ir vairāk iegūmi. Tās uzlabo mūsu noskaņojumu, veicinot endorfīnu izdalīšanos un ne tikai. Regulārs mērens intensitātes sports veicina neirotropo faktoru producēšanu, kas savukārt uzlabo smadzeņu funkciju un mazina depresiju. Regulārs fiziskās aktivitātes palīdz organismam cīnīties arī ar vīrusu infekcijām, veicinot adekvātu imūno atbildi un ļaujot mums sekmīgāk uzveikt slimību. Noteikti jāpiemin, ka samazināt fiziskā aktivitāte savukārt ir viens no priekšnoteikumiem gan adipozitātes, gan kardiovaskulāro slimību un cukura diabēta attīstībai. Un visi šie stāvokļi ievērojami palielina gan saslimstību, gan mirstību no COVID-19. Vēlos aicināt katru rūpēties gan par savu mentālo, gan fizisko veselību, būsim iejūtīgi viens pret otru un atcerēsimies, ka nenoliedzam lielisks trauksmes sublimācijas piemērs ir arī mākslas, mūzikas radīšana un arī video filmēšana. Turpinājumā dziesmas Krankenkrautroks pirmatskaņojums.
Domāju, piekritīsiet. Ja kāds ir saslimis, tad būtu jānāk viņam palīgā. Un vēl labāk būtu, ja mēs jau laicīgi rūpētos, lai mēs nesaslimtu. Rūpētos, lai palīdzētu arī citiem šo veselību saglabāt. Un lai mēs tās savas rūpes un palīdzību saskaņotu savā starpā, mums ir nepieciešama zināma sistēma. Veselības aprūpes sistēma. Tāda sistēma, kur augstas kvalitātes veselības aprūpe ir pieejama, kur tā ir saulaicīga. Tā arī tāda sistēma, kas veicina attīstību un pilnveidi. Un veselības aprūpes darbinieki ir tie, kas vistiešākā veidā realizē šos mērķus. Sanitāri,
ārstu palīgi, medmāsas, funkcionālie speciālisti, ārsti un vēl daudz citi speciālisti ir tie, kuri saslimušajiem pacientam nāk palīgā. Bet kurš tad nāk palīgā viņiem pašiem? Lai veselības aprūpe būtu pieejama, lai tā būtu saulēcīga un augstas kvalitātes, tie svarīgākie ieguldījumi ir personāla. Jo mums kā sabiedrībai, kā valstī, jānāk palīgā tiem, kuri tiešā veidā rūpējas par mūsu veselību. Jo citādi tie, kuri ārstē un aprūpē, var paši drīz kļūt par pacientiem. Jo tas ir atbildīgs un intensīvs darbs. Tie ir augsti darba standarti un liela atbildības sajūta. Bet nereti arī pārāk liela darba slodze, neatbilstošs novērtējums un maz sociālais atbalsts. Tas viss var noēst enerģiju un dzīves prieku. Augsti ir izdegšanas sindroma rādītāji. Tāpēc, domājot par veselības aprūpes sistēmu un tās mērķiem, kā arī domājot par pacientiem un viņu veselību, neaizmirsīsim šo izšķirošo sastāvdaļu – veselības aprūpes darbiniekus. Palīdzēsim visiem tiem, kuri grūti un kuri saslimoši, kā arī palīdzēsim tiem, kuri veseli šo veselību noturēt. Un nāksim viens otram palīgā. Man ir liela problēma, priekšnieks nerā palīgā, mani pats ambīt savu strādā, strādā. Nezinu, vai gribu to jāizdur vēl vienu šo pekalīju konsistenti, tā no mana kompetence. Šī būtu kādu visu dienu, priekšnieka dienu, kuru nepaturē dažījā. Tavas strādā, problēma balts man nenāk palīgā, pāri kvartam viņu sauc. Strādā, strādā, nezinu vai gribu to jāiztur vēl vienu šo ar tam pašnāku insuvienu. Tā nav manā kompetence. Pērkutāni, intravenozi, aumaļā, aumaļā. Šprice pats sev mielo šprici pakaļā, pakaļā. Šī būtu kādu mūsu vienu, mērķīga diena, kuru nepaturē. Dankenwagen ab, ich soll dich zu stehen, dass ich da ja gar nicht kommen. Intravenosi, au malam.